Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 11. Nodaļā. Kādā vietā Jēzus lūdza Dievu, un kad viņš bija beidzis, viens no viņa mācekļiem sacīja, Kungs, māci mums Dievu lūgt, tāpat kā Jānis savus mācekļus mācīja. Un viņš tiem sacīja, kad jūs lūdzat, sakiet, Tēvs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, mūsu dienišķo maizi dodi mums ikdienas, un piedod mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam ikvienam savam parādniekam, un neieved mūsu kārdināšanā. Un viņš tiem sacīja, kuram no jums būtu tāds draugs, ka aizejot pie viņa pusnaktī un sakot viņam, draugs, aizdod man trīs maizes, jo kāds draugs no ceļa pie manis ir iegriezies, un man nav viņam ko likt galdā, bet tas no iekšpuses sacītu, neapgrūtini mani, durvis jau ir aizslēgtas, un mani bērni ir pie manis gultā. Es nevaru celties un tev ko dot. Es jums saku, ja viņš arī neceltos un nedotu tādēļ, ka tas ir viņa draugs, tad tomēr tā uzstājības dēļ viņš celsies un dos tam, cik nepieciešams. Arī es jums saku, lūdziet, un jums tiks dots, meklējiet, un jūs atradīsiet, klaudziniet, un jums atvērs. Ik viens, kas lūdz, saņem, un kas meklē, atrod, un tam, kas klaudzina, atvērs. Vai starp jums ir tēvs, kas dēlam doš čūsku, ja tas lūks zivi, vai skorpionu, ja tas lūks olu, ja nu jūs samaitāti būdami zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūs tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Lūkas evaņģēlija fragmentā, kas Lūk šodien ir dots mūsu kopīgām pārdomām, ir, manuprāt, vismaz trīs interesantas tēmas, kuras ir vērts pamanīt, kurās ir vērts iedziļināties. Jo iegūtās atziņas, man šķiet, var izrādīties palīdzošas mūsu ikdienas garīgajā ceļā. Pirmais novērojums un secinājums ir, jāsaka, diezgan pārsteidzošs un savāds. Jēzus nemācīja savus mācekļus lūgt Dievu, līdz kamēr paši mācekļi uzstāja. Kungs māci mūsu Dievu lūgt, tāpat kā Jānis savus mācekļus mācīja. Protams, ka nebija jau tā, ka Jēzum šāda nodarbe būtu likusies nebūtiska vai garlaicīga. Evaņģēlija pietiekami bieži liecina, ka Jēzum pašam laiks, ko viņš pavadīja lūkšanās un sarunās ar Dievu, bija svarīgs. Lūkšanas, sinagogas apmeklējumi bija daļa no viņa garīgās ikdienas. Un tāpēc vēl jo dīvaināk, vēl jo interesantāks liek šis jautājums, kādēļ tad viņš saviem mācekļiem nemācīja lūgt Dievu. Un manuprāt, tā iemesla dēļ, ka viņš labi apzinājās, savstarpēja komunikācija dabiski izriet no savstarpējo attiecību stāvokļu un kvalitātes. Komunikācija ir cieši saistīta ar apusēju pieredzi un izpratni vienam par otru. Gan jau būsim to novērojuši arī savā ikdienā,
ka komunikācija pēc savas formas un satura var būt ļoti dažāda. Formāla, lietišķa, naidīga, pazemojoša, manipulatīva, sirsnīga, draudzīga, atklāta, cieņpilna un tā tālāk un tā joprojām. Tā ir atkarīga no attiecībām. Tā ir atkarīga no nolūka, ar kādu vēršamies viens pie otra. Piemēram, ja cilvēks, ar kuru mums parasti ir neitrāls vai varbūt pat sliktas attiecības, piepeši mūs uzrunās tik laipni, tik sirsnīgi, mums uzreiz radīsies aizdomas, ka kaut kas nav kārtībā. Vai tikai viņš nemēģina ar mums manipulēt un gūt varbūt sev kaut kādu labumu. Bet varbūt tiešām ir noticis brīnums, un šī cilvēka attieksme pret mums kaut kādu mums nezinām iemeslu dēļ ir tiešām radikāli mainījusies uz labo pusi. Bet jebkurā gadījumā mēs vispirms gribēsim saprast šīs komunikācijas izmaiņas patiesos iemeslus. Tas ir mūsu dabā. Mēs vienmēr cenšamies izprast otra cilvēka nolūku. Jo vārdi ir tikai vārdi. Dažkārt svarīgāks ir konteksts, kādā tie izskan, mērķis, ar kādu tie tiek pateikti. Ja savstarpējās attiecības ir labas, brīvas no bailēm, dusmām vai aizdomām, tad tieši tāda būs arī savstarpējā komunikācija – patiesa, brīva, cieņpilna. Un man liekas tieši tādēļ, tā vietā, lai mācītu saviem mācekļiem pareizos vārdus, pareizās formulas un frāzes, Jēzus tā vietā viņiem stāstīja par Dievu pašu. Kas viņš ir, kāds viņš ir, kāda ir viņa attieksme, kādās attiecībās mēs varam ar Dievu būt. Jo Jēzus zināja, ja attiecības būs labas, ja sirds būs pareizajā vietā, ja būs pareizais sirds stāvoklis, atradīsies arī pareizie vārdi. Vārdi šajā gadījumā ir pakārtoti attiecību kvalitātei. Otra atziņa, kas izriet no šīs dienas evaņģēlija teksta, ļoti iespējams, ka lūkšanas piemērā, kuru Jēzus iedeva kā tādu paraugu, tam, kādā veidā cilvēks var vērsties pie Dieva, ka šajā piemērā atspoguļojas kaut kas no paša Jēzus ikdienas lūkšanas. Jo mums ir jāceras, ka Jēzus jau nelasīja lekcijas. Viņš jau nebija kāds tur sistemātiskās teoloģijas profesors. Viņš vienkārši runājās ar cilvēkiem. Viņa piemēri, stāsti, līdzības – lielākoties atspoguļoja viņa paša uzskatus, viņa paša pārliecību un pieredzi, ko viņš arī izklāstīja visnotaļ situatīvi, atkarībā no apstākļiem, atkarībā no vajadzības, atkarībā no jautājuma, kādu cilvēks viņam uzdeva. Kā pareizi lūg Dievu? Nu, es parasti saku tā. Tēvs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, mūsu dienišķo maizi dod mums šodien ikdienas un piedod mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam ikvienam savam parādniekam un neieved mūs kārdināšanā. Un, protams, mēs atpazīstam tēvreizes lūkšanu, bet pats fakts, ka evaņģēlijos ir saglabājušās atšķirīgas Jēzus sacītās lūkšanas versijas, jau nozīmē tikai to, ka tā nebija kāda gatava formula, kāda gatava vienīgā pareizā formula, kā vērsties pie Dieva, kurā objektīvā veidā tad būtu atspoguļots viss nepieciešamais cilvēka saziņai ar Dievu. Drīzāk, kā jau sacīt šajos vārdos, Jēzus bija ielicis kaut ko no savas paša pārliecības, no savas izjūtas par savām attiecībām ar Dievu, ko ik viens dievlūdzējs var izteikt sev
vēlamos vārdos, sev saprotamos jēdzienos. Galvenais atkal, lai sirds būtu pareizā vietā. Tad arī tie pareizie vārdi atradīsies. No evaņģēliem kopumā mēs varam nojaust, ka Jēzus apzinājās Dieva žēlastības pilno klātbūtni šajā pasaulē un arī savā dzīvē. Viņš to redzēja izpaužamies ikdienas Dieva gādībā un pacietībā. Tajā, kā piemēram par spīti, dažādām grūtībām un brīžiem ļoti nelabvēlīgiem apstākļiem, mēs tomēr spējam kaut kā izdzīvot. Mēs vēl spējam baudīt dzīvi. Kā par spīti savam neprātam un brīžiem apzinātam ļaunumam, mēs tomēr neaizējam bojā. Mēs joprojām baudām Dieva žēlastību un labvēlību. Jau ķēniņš Dāvids savulaik bija spiests atzīt, es esmu lielā postā, tomēr labāk krītu kunga rokās, jo viņa žēlsirdība ir liela, bet cilvēka rokās krist es negribu. Un arī raudu dziesmu autoram bija taisnība. Kunga žēlastība nebeidzas. Nav galā viņa žēlsirdība. Tās ir ik rītu jaunas. Liela ir tava uzticība. Lūk, Jēzus apzinājās, ka viņam ir vajadzīgs ikdienas atgādinājums šai realitātei. Viņam ir nepieciešams ikdienas iedrošinājums mācīties dzīvot ar līdzīgu attieksmi. Proti, Dievs nedala pasauli tuvākajos, ko mīlēt, un ienaidniekos, kurus ienīst. Šajā ziņā Jēzus aicina visus kļūt par sava debesu tēva bērniem, respektīvi kļūt viņam līdzīgiem, jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Tad nu topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Un tāpēc arī šī ikdienas lūkšana pašam Jēzum, atgādinājums par žēlastību, ko saņemam paši un ko esam aicināti dāvāt arī viens otram. Un ar lūkšanu ir saistīta arī trešā atziņa šīs dienas evaņģēlija fragmentā. Proti savās lūkšanās, savā ikdienas komunikācijā ar Dievu, lai kādiem vārdiem tā mums katram būtu, lai kādas formas tā mums katram būtu, ir vērts būt pastāvīgiem un neatlaidīgiem. Tad rezultāts, Jēzus saka, ir visnotaļ garantēts. Protams, izklausās pārāk skaisti, lai būtu patiesi. Taču viss ir kārtībā. Ja viens saprotam, par ko patiesībā šeit ir runa. Jēzus stāsta līdzību par diviem draugiem, no kuriem viens ierodas pusnaktī pie otra ar lūgumu aizdot maizi, jo lūk pie viņa negaidīti ir ieradies ciemiņš. Nu, mēs varam tikai iedomāties to nepatīkamo sajūtu, ka tevi kāds nakts vidū pamodina ar lūgumu, kura rezultātā tev jāceļas, jāiet, kaut kas vēl jādara, tur visstiprākā draudzība tiek pārbaudīta. Jo ar ko tad viens draugs ir pārāks par otru? Respektīvi, ja jau man mūsu draudzības dēļ ir jāpacieš nērtības, jāceļās tagad nakts vidū, jārāpjās pāri visiem bērniem un sievai un jāiet meklēt maizi pa tumsu, ja jau man jāpacieš nērtības, tad jau tikpat labi arī tu mūsu draudzības dēļ vari paciest nērtības un nemaz neprasīt man šo maizi. Bet es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu tādēļ, ka tas ir viņa draugs, tad tomēr tā uzstājības dēļ viņš celsies un dos tam, cik nepieciešams. Arī es jums saku, lūdziet un jums tiks dots, meklējiet, un jūs atradīsiet, klaudziniet, un jums taps atvērts. Ik viens, kas lūdz saņem, un kas meklē atrod, un kas klaudzina, tam atvērs. Mēs labi zinām,
ka bieži vien šo iedrošinājumu būt neatlaidīgiem savās lūkšanās mēs attiecinām uz jebkurām situācijām, uz jebkurām vēlmēm, uz jebkurām lūkšanām. Taču ļausim Jēzum pabeigt teikumu. Ja nu jūs samaitāti būdami zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūs Tēvs no debesīm dos svēto gāru tiem, kas viņu lūdz. Tā tad nav runa par jebko, kas vien mums ienāk prātā. Runa ir par svēto gāru. Kas ir svētais gars, kuru lūk Tēvs no debesīm dod tiem, kas viņu lūdz? Man savulaik ļoti palīdzoši likās trīsvienīgā Dieva salīdzinājums ar grāmatu. Iespējams, kādu no jums esat to dzirdējuši kādreiz. Iedomāsimies, ka grāmatai, kas jūs ļoti interesē, bet kur ir sarakstīta svešvalodā, kur jūs nepārvaldāt, ka šai grāmatai beidzot ir iznācis ilgi gaidītais tulkojums latviski. Jūs iegādājaties šo tulkojumu, jūs aizrautīgi to sākat lasīt un esat laimīgs, jo beidzot saprotat rakstīto. Vēl vairāk grāmatas saturs pamazām ienāk jūsos un pamazām maina jūsu dzīvi. Jūs priekšstats, jūs uztveri, jūs attieksmi, tik laba grāmata tā izrādās ir. Tad lūk, Dievs, kā šīs pasaules radītājs, ir gluži kā grāmata svešā valodā. Mēs varam skatīties uz tiem burtiņiem, mēs varam mēģināt tur kaut ko bokstrēt un lasīt, un tā būtībā ir neizlasāma un neizprotama. Savukārt Kristus ir Dieva tulkojums cilvēkam saprotamā valodā. Beidzot izlasāms uztveramos vārdos, beidzot izlasāms uztveramos mērogos, nu gluži kā tulkojums latviski. Tad lūk, svētais gars ir šīs grāmatas saturs, kas grāmatas izlasīšanas gadījumā nonāk manī un ietekmē mani. Svētais gars kā saturs. Un ja apustulim Jānim ir taisnība, ka Dieva patiesā būtība ir mīlestība, tad to arī nozīmē svētā gara ienākšana mūsos. Mīlestības pieredzes iegūšana. Jaunās derības izpratnē tikai atgādināšu, mīlestība ir pacietīga. Mīlestība ir labvēlīga. Tā nav greizsirdīga. Mīlestība nelielās. Tā nav uzpūtīga. Tā nav nepiedienīga. Nemeklē savu pašas labumu. Neskaišas, nepiemiņ ļaunu. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Un līdztekus mīlestībai, kā to raksta apustuls Pāvils vēstulē Galatiešiem, svētā gara izpausme ir arī miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Tātad visas šīs daudzās un dažādās lietas, šīs īpašības, šīs pieredzes, šīs norises, tas viss ir mīlestības un svētā gara izpausme. Nav brīnums, ka Jēzus apsola, ka Dievs dāvās svēto garu ikvienam, kas to lūks un pēc tā ilgosies. Jo lūk mīlestību jeb svēto garu, Dievs mums ļauj piedzīvot tik
daudzos dažādos veidos. Tas nozīmē, ka ja vien mēs vēlamies, ja vien mēs esam pastāvīgi un neatlaidīgi savās lūkšanās, savā komunikācijā ar Dievu, mums ir iespēja Dieva mīlošo un žēlastības pilno klātbūtni ieraudzīt un piedzīvot ik brīdi, ik uz soļa, bez pārspīlējuma, ik brīdi un ik uz soļa. Un tieši tādēļ Jēzus ik dienas lūdza Dievu, jo viņš zināja, viņam ir vajadzīgs šis ikdienas atgādinājums šādai realitātei. Jo tad, kad tu lēnām un pamazām sāc lasīt un saprast to Dieva grāmatu, tās saturs pamazām maina tavu sirdi. Tās saturs neizbēgami ietekmē arī tavu dzīvi.